Pirmo reizi labgainā es piedalījos 2005. Gadā, kad man vēl bija 17 gadi, un pirms šī pasākuma vairākas nedēļas iepriekš mēs kopā ar dombiedriem aktīvi rekomējam šo pasākumu gan internetu vidē, gan nesot plakātus par šo pasākumu uz skolām vēlās vakara stundās. Un liels bija mūsu pārsteigums, kad 18. Novembra vakarā pie Kārļa Ulmaņa pieminekļa sapulcējās vairāk kā 1000 dombiedri, latvieši, patrioti, nacionalisti. Un šajā pasākumā man tika uzticēts nest vadošo visu Latviju karogu, un man patiesi pārņēma lepnums, prieks, gandarījums, ka es varēju to nest pa priekšu vairāk kā 1000 cilvēkiem, līdzīgi domājošiem, nacionalistiem, un tas spēks, kas caurvijās, caur Vecrīgas ielām, bija vienkārši neaprakstāms. Nevienās citos svētkos, nevienā citā svētku pasākumā tādas sajūtas es nebiju izjūts. Un es tikai varu aicināt arī jums šīs sajūtas izjust. Un tāpēc aicinu tikties 18. novembrī 18.00 pie Kārļa Ulmaņa pieminekļa.